Re, viss ēters ir te! Lai apliecinātu vienotību un garīgu atbalstu Ukrainas tautai, dažādu konfesiju bīskapi, mācītāji un kopienu pārstāvi aicina vienoties kopīgā lūkšanā šodien 2016. Doma laukumā. Un pirms svētku laikā šorīt uz sarunu esam aicinājuši Rīgas Lutera draudzes mācītāju Linardu Rozentālu. Labrīt! Labrīt! Ja šodien zaļā ceturtdiena, tad lielā piektdiena un pēc tam arī lieldienas, kāds šis laiks šajā gadā ir kristīgajai pasaulē? Es domāju, šis laiks ir ļoti neparasts ar to, ka šī varbūt ir mūsu paudzē vienīgā zaļā ceturtdiena, kur mēs esam tik ļoti tuvu tai izjūtai, ar kādu Jēzus pirms 2000 gadiem šo dienu piedzīvoja, iedams pretī bezjēdzībai, bezjēdzīgai nāvei, ļaunumam, naidam. Tā ir tāda ļoti pietuvināta realitātei šogad tā zaļā ceturtdienas sajūta. Kas ir tas, kas mums katram noteikti, tik vienam no mums ir pārdomājums šajā laikā? Es domāju, ka ir svarīgi apzināties, ka varbūt tieši šis lieldienu vaiks un klusā nedēļa un zaļā ceturtdiena viņi atklāja kādu tādu ļoti interesantu paradoksu, ka tad, kad pasauli apgriež otrādi ļaunums un naids un netaisnība, tad virspusē atmirdz varbūt cilvēka patiesā būtība. Un tas ir tas, ko Jēzus, kad viņš sabūcina savus draugus zaļā ceturtdienā, tad tur rodās kaut kas tāds ļoti neparasts, kas pārmaina pēc tam un joprojām pārmaina mūsu. Tur rodās kopība, draudzīgums, mīlestība. Tur rodās kaut kāds, jā, tāds galds, pie kura vietas ir pilnīgi visiem. Un arī šodien Doma laukumā, kad 2004. Mums būs šī lūkšana par Ukrainu, mums būs tāds viens galds, pie kura vēl neviens nebūs sēdējis. Un tā ir tāda zīme, ka varbūt viss šis laiks rada kaut kādu iespēju rasties kādai kopībai, kādai pavisam citādi saliedētai sabiedrībai, kas mēs varam būt. Droši vien viena no tādām lielajām atšķirībām starp ticīgajiem un neticīgajiem šādos kara apstākļos ir, ka neticīgie jautā, kur tad ir tagad tas Dievs, kad tur tiek slepkavoti bērni, savukārt ticīgie droši vien tieši savā ticībā smeļas to spēku, bet no jūsu novērojumiem un sarunām ar cilvēkiem, kas ir tas, kas visvairāk pat labi nomoka cilvēku prātus? Es domāju, tā ir tā milzīgā neziņa un tāda bezpalīdzības sajūta un izjūta, ka tu tik ļoti maz kaut ko var ietekmēt. Un tāpēc es domāju, ka tas viens ceļš, kā mēs varam šo laiku pārdzīvot un izdzīvot, ir tiešām kaut kā iesaistoties un darot. Es varbūt nevaru izdarīt daudz, bet es varu iestādīt, kā teikt, pārnestā nozīmē vienu puķu un tā visa zeme mainās. Bet varbūt tieši augšām celšanās un šis lieldienas stāsts patiesībā atklāja, ka Dievs atgriež šajā pasaulē jēgu, jo tiek pamodināts nevis vienkārši kāds Jēzus, bet pazemotais, apspiestais, nogalinātais, bezjēdzīgi mirušais. Un tā ir tā zīme, ka patiesībā ar lielo piektdienu nav vēstures gals, ka tas nekad tā nevar būt. Tas vienkārši tā nevar būt. Un tad lūk šī cerība un šī pārliecība ir tā, kas palīdz arī pārdzīvot tādus laikus, kur šķiet cerības ir absurds un neiespējams. Jā, cerība, ka, protams, arī mūsu sabiedrībā, ka šis karš ātrāk izbeigsies un arī tāda ticība tam visam. Bet kā jūs teiktu, cik saliedēti mēs kā sabiedrība šobrīd esam? Vai ir kādas šķelšanās, kas ir tās varbūt šķelšanās pazīmes, vai tomēr mēs esam vairāk saliedēti nekā iepriekš, piemēram? Es domāju, ka mēs esam vairāk saviedēti, bet, protams, arī šis karš ir atklājis varbūt to, kas nebija tādā normalitātē redzams. Mēs arī esam pietiekami sašķelti un pietiekami nesaviedēti, bet varbūt tieši šī pieredze ar mūsu Ukrainas draugiem, kas ierodās, viņa var mainīt arī mūsu sabiedrību un rast kaut kādas jaunas pamats, uz ko mēs varam balstīties un kā mēs varam arī sevi vairāk sajust kā vienu nāciju, vienu sabiedrību kopumā ar dažādām tautībām un arī ticībām un visām citām atšķirībām, kas mums ir. Jā, un šodien tātad Lutera draudze organizē lūkšanu par Ukrainu vārdos un mūzikā, vienas debesis un viena maize. Tas notiks Doma laukumā pēcpusdienā. Kā konkrēti tas izpaudīsies? Kas tur notiks? Kas ir aicināts? Vai ik viens var nākt arī tīri smelties, nezinu, kaut kādu cerības stariņu? Protams, ka ik viens var nākt, un es domāju, ka mums arī ir jāpiedomā, kā mēs arī kaut kādā veidā smeļamies to spēku katrai dienai, jaunai dienai, un šāds pasākums, šāda noris ir atvērts jebkuram cilvēkam.
un tajā mīsies mūzika ar tādām īsiem impulsiem, īsām uzrunām, lūkšanām no visdažādākajām konfesijām, visdažādākajiem cilvēkiem, kas to darīs, arī muziķi būs pārstāvējis dažādas baznīcas. Jā, nu, tas ir tāds brīdis, kur mēs uz brīdi varam apstāties, un ne jau tikai zaļā ceturtdienā doma laukumā, bet patiesībā tikko kā notika Krievijas iebrukums Ukrainā, tajā pašā rītā bija doma, ka lūkšanai nu, ir vieta daudz lielāka nekā līdz šim. Un tad nāca tā ideja, ka 2012. Katru dienu mēs apstājamies, mēs lūdzam, mēs paklusējam, mēs noliekam šo te centrā, jo, manuprāt, lūkšana un vārds, kopība ir patiešām tas, kas, es ticu, var pārmainīt šo pasauli un radīt viņai vienīgo nākotni, kas tā ir iespējama cilvēcei, proti cilvēcīgu nākotni. Ja mēs parasti lieldienās vēlam priecīgas lieldienas, bet kāds būtu jūsu vēlējums cilvēkiem? Jēgpilnas lieldienas. Jēgpilnas lieldienas, un lai saglabāju šis cerības stariņš. Un paldies par vēstījumu šorīt, un paldies par mierpilno sarunu ar jums. Paldies. Paldies. Rīgas Lutera draudzes mācītājs Linards Rozentāls šorīt pie mums.